Re, viss ēters ir te! Sabiedrības iniciatīvu portālā Mana balss savākti vairāk nekā 10 000 parakstu par personu ar invaliditāti asistentu algu palielināšanu. Iniciatīvas autori aicina kāpināt asistentu atlīdzību tādā pašā apmērā, kā šogad augusi minimālā alga, un tie ir 24%. Panorāmā jau vairāk kārt esam vēstījuši, ka pat labenu zemā atalgojuma dēļ atrast asistentu gan pieaugušajiem, gan bērniem ar invaliditāti ir ārkārtīgi grūti. Un bieži vien šos pienākumus nāks uzņemties kādam ģimenes loceklim. Turpina Vita Anstrate. Tas ir dzīves kvalitātes pamats, lai viņš varētu būt aktīvs. Inga Šķesteres dēlam Mārtiņam pirms pāris dienām bija dzimšanas diena. Palika 36 gadi. Sveču darināšana dienas centra darbnīcā ir Mārtiņa ikdienas aizraušanās un nodarbe. Vīrietim ir funkcionēšanas un attīstības traucējumi un ikdienā nepieciešams atbalsts. Asistenta Mārtiņam nav, jo pamatā par viņa vajadzībām parūpējas vecāki. Asistentu atrast ir grūti. Tā kā Mārtiņš viens pats nekur aiziet nevar, un viņam ir ļoti smagi funkcionēšanas ierobežojumi, smagi attīstības traucējumi, viņš ir neverbāls. Protams, ka viņš viens pats nekur nevar aiziet, un mēs viņu pavadām. Protams, asistents tas ir pakalpojums, kurš nodrošina cilvēku neatkarību. Dienas centrs lielā mērā nodrošina Mārtiņam un vēl citiem jauniešiem neatkarību un atbalstu. Taču Latvijā kopumā vēl ir ļoti daudz bērnu un pieaugušo ar invaliditāti. Ikdienā tieši asistents ir cilvēku ar invaliditāti un viņu ģimenes locekļu galvenā atbalsta persona. Darbinieks, kas palīdz cilvēkam ar invaliditāti izkļūt no mājām, doties uz kādām nodarbībām vai apmeklēt, piemēram, ārstu. Savukārt šā cilvēka ģimenes locekļiem dod iespēju strādāt vai doties kādās citās savās ikdienas gaitās. Jo smagāki ir cilvēkam funkcionāli traucējumi, jo nozīmīgāk ir asistenta loma, lai viņš varētu piedalīties sabiedrības dzīvē un būt aktīvs. Asistenti saņem samaksu par stundām, kuru laikā veiktas konkrētas aktivitātes, un stundas likme pat labam ir 4,50 €. Darbiniekus par šādu samaksu atrast ir grūti. Portālā Mana balss izdevies savākt vairāk nekā 10 000 parakstu, prasot palielināt asistentu atalgojumu līdz 5,58 € stundā, kas būtu līdzvērtīgi minimālās algas kāpuma apmēram. Tiem cilvēkiem, kas svārstās, vai es būšu asistents cilvēkam ar funkcionāliem traucējumiem, vai es nebūšu asistents ar funkcionāliem traucējumiem, varbūt, ka tas 1 € arī būs tas pamudinājums, bet tas neatrisinās visu. Labklājības ministrijā ir iepazinušies ar iniciatīvas autoru prasībām. Pašlaik ar Finanšu ministriju tā saskaņojot stundas likmes kāpināšanu no 4,50 € uz papīra līdz 4,79 €, kas ļautu mēnesī nopelnīt mazliet vairāk nekā minimālo algu. Par prasību celt stundas likmi līdz 5,58 € vēl diskutēšot sarunās par valsts budžetu. Mēs esam iesnieguši prioritārajos pasākumos arī tādu pieprasījumu, kas atbilst Mana balss LV iniciatīvas apmēram, un tas nozīmētu papildus nepieciešamus budžetā aptuveni 8 000 000 €, un tas ļautu tad palielināt šo vienas stundas atalgojuma cenu līdz 5,58 €. Asistenta pakalpojumus pašlaik saņem vairāk nekā 12 000 cilvēku ar invaliditāti. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.